Re! Viss ēters ir te! 150 dažādi koki, tieši tik daudz ir plānots izāģēt lielveikala vajadzībām šeit Valdeķu un Graudu ielas tūrī Rīgā. Ziepnieku kalna iedzīvotāji gatavojas iesniegt savus iebildumus Rīgas domai par to, ka plānots izcirst 350 kokus. Šie koki ir bijuši Ziepnieku kalna plaušas. Tagad uz mūsu gaisa kvalitātes rēķina izcirstajā klajumā mums tiks dāvāti divi tirdzniecības centri. Šādu satraukuma pilnu vēstuli saņēmām no mikrorajona iedzīvotājiem. Mums kā rīzniekiem šķiet, ka tas ir visai biedējoši tā tendence, jo pat cik mēs pārvietojamies ar dvirtini, mēs dienu dienā redzam, kas notiek. Un pēdējā pusgada laikā varētu uz divu roku pirkstiem saskaitīt pas vietas. Tā kā nezinu. Un nekas tā publiski pirms tam arī netiek prasīts kādam. Jūs gribat, negribat, kā es domāju par to. Tā kā, tā. Esam apskatījuši teju visu teritoriju, kur drīzumā parādīsies vīri ar zāģiem rokās, un mēs neesam ievērojuši kādu specializētu stendu, uz kuru būtu informācija, kurā jautātu iedzīvotāju viedokli. Mēs jau zinām, kāds noteikti. Tas ir kaut kur varbūt stūrīti pie kāda staba, kas pēc tam arī pazūd tā lapiņa vai kaut kas tāds. Nezinu. Tā kā, tas viss ir tā, nezinu, formāli. Es nezinu, vai tas ir izvērtēts pietiekami, vai, vai tas atsvērs tās ieņēmumi un dabu viens otru, vai atsvērs. Nezinu, jo, protams, kad jā, arī iestāda vietā, tas jau būs daudz gadu, lai viņi izaug tikpat liela, cik ir šie. Strītas teritorija, kur aug dažādi koki, atgādina nesakoptu parku. Daļa vietējo iedzīvotāju, kuri nevēlējās runāt kameras priekšā, pat priecājās, ka šī vieta tiks sakārtota un vairs nebūs interesanta alkohola cienītājiem. Tikmēr blakus esošās Spulgas ielas iemītnieki savākuši parakstus, lai uzņēmēji neaiztiek šo dabas stūrīti. Šīta koka ciršana ir iniciēta pamatoties uz būvvalde iesniegto būvniecību dokumentāciju, kas paredz šajā zemes gabalā divu tirdzniecības centru jaunvalu. Lai arī publiska apspriešana koka ciršanai noslēgusies, paredzams, kad vēl aptuveni nedēļu varētu ienākt tās aptaujas anketas, kas ir iesūtītas papīra formātā caur Rīgas domas apmeklētāju pieņemšanas centriem. Pašlaik ir saņemts aptuveni 200 šīs aptaujas anketas. Kad visas anketas būs saņemtas, tajās pausto viedokli apkopos un lēmumu pieņems Rīgas domas apstādījumu saglabāšanas komisija. Sija Valdeku Properties pārstāvis Jūris, kurš nevēlējās minēt savu uzvārdu, telefona intervijā apgalvo, ka iedzīvotāju viedoklis teritorijas attīstītājam esot svarīgs. Mēs sākām ar koku publisku apspriešanu, lai saprastu to sabiedrības viedokli, tāpēc uz doto brīdi mēs nevaram dokumentēt, kas tur tieši būs. Ir ārbaudis bijis, jā, un pārbaudījis tur uztaisījis to inventarizāciju koku, kas ir iesniegt attiecīgās institūcijās, un tur pat bija rekomendācijas 70 kokus novākt, jo viņi traucēja citiem kokiem, vai bija veci, vai pus aizlūzuši, un kopumā tur vispār bija. Tajā ar to zemes gabalu 500 koki, no kuriem mēs plānojam aptuveni 150 palūkt nocirst, bet mēs, kā atbildīgs attīstītājs, varam solīt, ka mēs iestādīsim tik par kokus vietā par saviem līdzekļiem. Dubults neplīst. Teritorijas attīstītāji aicina savus speciālistus. Mēs teritorijas apskatē pieaicinam dendrologu Andreju Svilānu. Vai tiešām šie koki ir jāiznīcina? Nē, ir ļoti dažādi. Paskatāmies, reko šī kļava, kur ir puse no stumbra pie pamata šķība un iztrupējusi. Ja? Nu, šis koks ir bīstams loģiski, ka viņš ir jāņem jo ātrāk nost, jo labāk. Neatkarīgi no tā, kas šajā teritorijā notiek vai nenotiek. Bet tajā pašā laikā tur tā bērzu rinda, ja? un vēl tīsim, arī tās apas, kas ir jaunas un veselīgas, arī bērzu grupa. Nu, principā, tīsim, ja tā, tad nu, es neredzu iemeslu, kāpēc viņi būtu jānozāģē. Ja? Tas, kā es saku, ir politisks lēmums. Kas mums ir svarīgāk, vai mums ir vajadzīgi svarīgāk kārtējies lielveikals, vai mums svarīgi tomēr viena zaļa teritorija, ko var labiekārtot. Jā, mēs redzam, ka šeit, nu, visticamāk, ka labiekārtojums nekāds nekad nav bijis, to var redzēt pēc reliefa, to var redzēt, ka tie ir pašisējas apses, blīgznas, vērzi, kļavas un viss pārējais. Bet, nu, ja šo teritoriju labiekārtot, te būtu brīnišķīgs parks. Nevar nepamanīt, ka teritorija ilgāku laiku nav tikusi pienācīgi kopta, tomēr koki šeit jutušies labi. Turklāt dendrologs pievērš uzmanību blīgznai, kuru iespējams pat nedrīkst nocirst. Apkārtmērs liecina, tā pieskaitāma dišu koku saimei.
ir viens mīnus, ir faktiski viņš ir divu stumbru šeit, jau no šejienes ir divu stumbru saaugums, ja. Bet viņi saauguši kopā ir, nu, tā kā 1,3 metru augstumā. Jā, no stumbra pamatnes 1,3 metru augstumā skatāmies. Tā. Kur mums ir 1,3 mums šeit. Tā. Jā, toļi klāt. Nu, galvenais tagad ir tā, lai 1,7. Jā, nu, nepasīk. 1,7. Nu, tātad Rīgas domes saistošie noteikumi ir no 1,6, un valsts nozīmes ir 1,9. Nu, viņš vietē... ir pa vidu. Viņš ir tātad, nu, tātad viņš uz vietējās nozīmes, par vietējās nozīmes viņu uzskatīt. Vai šeit notiks koku zāģēšana komerc platību būvniecības vajadzībām būs zināms jau tuvākajā laikā? Mēs gan aicinātu gan Rīgas pilsētas pašvaldību, gan Rīgas Grebenščikova vecticībnieku draudzi, kas ir šīs zemes īpašnieki, aizdomāties par dabai saudzīgāku un cilvēkiem tīkamāku, kā arī veselīgāku teritorijas izmantošanu. Inese Supe, Alvis Balodis, 4. studija.